Savarbībā ar William Hill. Basketbola savienības mīlestība pret viņu ir neadekvāta. Tagad ir sācies, vai tas ir karš? Jo? Par to mēs visvairāk priecājamies. Un tā nav laba situācija. Tā, tik turpināt. Un kas zaudē? Zaudēja sports. Braucam tālāk. Ģenerāļi un buļa nagla nekas nav mainījies. Tie paši aprakstītie vecie krekliņi mugurā valdi. Mani tīrs jauns džempers. Tomēr tuvojās siltā sezona. Flaumaster uzliek. Es tev tūl tūlīgšu. Naglas. Viņš iznāca no skapja. Viņš ir iznāca no skapja. Un ir atzinis vismaz devas mājienas sociālajos tīklos, ka grib kandidēt. Vai tas bija vienkārši kā, lai tu kacinātu tautu? Tad atzīsies tev mūsu īpašības. Kur tu kandidēsi? 24. Gadā ir vēlēšanas. Kur? Basketbola savienība. Tu LBS, jā? Jā, tad arī parunāsim. Pagaid. Nu, kampaņa var sākties tagad. Kampaņa? Jā, tā bija kampaņa, tu biji sapucējies. Es tev ņemšu tad pa kampaņas vadītāju. Tu nāksi? Es neesmu nekāds reklāmas un PR-šiks. Tu pasiet, cik tu foršs čalis esi. Es varētu būt tikai foršs. Cik tu meiteņu balsi savāks? Tas to nepalīdzēs. Jo par Latvijas basketbola savienību mēs vēl runāsim pavisam drīz. Diemžēl skandāla gadījumā, bet mums šoreiz vispār daudz skandāli starp naglām. Nu tā teikt, mēs pēc lieldienām. Pēc lieldienām, jā. Starp citu, Wall City un Wall City. Jā, par dažām molām mēs varēsim sākt priecāties šeit. Bet nu ko, nevilksim garumā. Par lielo olu papriecāsim. Jā. Zelta nagla un prieks, ka tā teikt caur adatas aci, iespruka lielajā astoniekā un pateicoties mūsu šim te Valmierītim. Desmitam numuram. Saikaņš atrat, kur... Nu pagad, nu kas, viņam ir desmitais. Roland Šmits, labākā spēle varētu teikt, ka nu, regulārajā sezonā. Viņš vispār ir, nu, es to pateikšu. Nu, kā spēlētājs atklājas pilnīgi no citas puses. Jā. Viņam tā loma, kas bija Barcelonā, mēs redzam, ko viņš šeit... Un tas, kas ir, tas, ka viņš sejā neviens maic nav, viņš tāds, nu, tā kā robots, pilnīgi, nu, viņš dara visu to un tik bet, pareizi un tik bet labi. Bet tās pēdējās spēles, mēs tur varējām tikai skaitīt atlikušās bumbas, nebija redzams un pēdējā spēlē vienkārši. Nu, viņš tur sāka mest iekšā un, nu, un tur vispār. Sākumā pavilkt to komandu, iedeva pēc tam beigās un vispār, nu, teiksim, ja mēs ņemam Žalgir, kura sezonas sākumā vispār gāja pēdējā vietā viņi bija. Pēdējā vietā viņi. Nu, budžets arī nebija pats lielākais. Nu, Kāl tu budžeti? Te jau redz, ka tas mazais budžets. Tas nu, mazais budžets, ko ir izdarījis? Viņi tikši ir astotniekā. Jā. Treners ir tagad debesīs. Viņš spēlēs ar Jasikēviču Barcelonu. Un viņi ir komanda. Un viņi ir komanda. Un es to pateikšu, to komandu tik viegli vinēt nav. Un zini, kas tur galveno lomu spēlē? Lietuviešu spēlētāji, draugs. Bet kā tas sanāk, ja viņi dabū Barcelonu pretī, ja? Jā. Ja viņi te, tad viņi Kaunijā spēlē, ja? Final Four lielais. Jā, viss, tur tā arī. Viena spēle jau. Jā, nu Barcelona jāizsit tāds sikums. Sacīt, mēs arī runāsim par šo visu braketu kopā ar Raimondu Zepu. Jau drīz pēc mūsu pārraides došiem jūs to varēsiet klausīties. Un tad jau konkrētāk parunāsim par katru komandu, par Žalgiru. Viņš komentē. Viņš kad sāk spēlēt? Kaut kādos aprīļa beigās. Jā, watching parties nebūs? Bet tu zini, mūsu Eurolīgas basketbols nav tik populārs. Padaram to populāru. Mums NBA. Ko, vairāk jau nav neviens. Aiziet Rolandu. Roland, bet mums ir Rolands. Dzelzinieks. Dzelzsveicis. Dekoratīvā nagla basketbols turpina būt mūsu uzmanības centrā šodien, un tas ir Bianchi, pagarināja līgumu. Tu jau arī paspēji kaut ko tur papriecāties, īsti nevarēji saprast, vai tu priecājies, bet līdz 2000... Kā lai es nepriecājies, to cilvēku es piedāvāju, un viņi iebalsoja, un viņš tagad ir līdz 25. Gadam. Cipras to pateica? Nu, tu piedāvāji? Nu, dabiski. Tu mums nezināji? Nē. Nu labi, tagad jau var palielīties. Tagad ja viņš būtu apčurājies, tad nu viņš tad nebūtu, būtu, bet visi es teiktu, nē, es viņu nepazīstu. Jā, ok, nu nē, valds visur ir klāt, tā teikt, neredzamā roka, bet īsts komentārs, viņam pašam tas nav tāds, ka nu, viņš ir brauks pasaules čempionāts 25. Gadam, kad beigsies Eiropas čempionāts. Jā, viņam ir trīs lieli turnīri.
pasaules kausu, ko viņš pats ir izcīnījis. Jā, godīgi. Tad tālāk būs cīņa par olimpiskām spēlēm, tur jā. Kvalifikācijas, nu, viss tas process. Un Eiropas čempions. Un bez kādām kvalifikācijām taisnēs Eiropas čempions Rīgā. Jā. Trīs liels, es domāju, vienalga, kurš treners tev izdarīt. Nu, neparakstīts 25. Gadam. Jā? Muļķībūt, jā. Tāpēc es saku, ka es pat ierakstīju sociālos tīklos, ka viņš ir kā glābšanas riņķis, tu redzēji, jā? Jā. Nu, viņš ir Latvijas basketbola glābšanas ir tā? Jā, bet mēs novēlam bet pie... Bet mums ir divi vaļi, uz ko turās Latvijas basketbols. Uz trīnīšiem? Uz trīnīšiem? Nē, Porziņas. Un Bianchi. Jā, nu ko teikt, atrodīsim trešā lieta ir mūsu skatītājs, mūsu fani. Un nu tad jau uzreiz ir fani. Zin kādi ir mūsu fani? Ir rezultāts, ir fani. Jā. Nav rezultāts. Nu tad mēs Bianchi... Tukžāl! mēs Bianchi novēlam tev trīs lietas, tev zāļu skapīt īstāv. Nu tur viņš mums dos trīs gadus, mums materiāls te runāt, watching parties, analizēt. Katrā gadījumā šitas cilvēks ir basketbola Latvijā atgriezis. Jā, un kā mēs arēnā kliedzam, mūsu zeme Latvija. Forši! Šoreiz gan ir stāsts gaužam nu tāds negaidīts Latvijas basketbola saimē. Un mēs to esam iedevuši zem mīkstās naglas. Un, nu, apzīmēt šeit ir Štelmaha sāgas, apcīt Štelmachas kungs, kuru mēs jau pieminējām, kurš izmantoja dažādas interesantas taktiskas paņēmienas, kā uzreiz spēles no sometiem līnijas, par ko daudz bija šokā. Bet šis šoks ir vēl lielāks. Jā, tagad vēl žurnālisti ķerušies Delfu pie viņa vispār personības un nu, pagājušajā nedēļā parādījās raksts, kas tad īsti viņš pa kadri. Izrādījās šausminoši vispār fakti. Un tas, kas ar viņu ir saistīts, es skaidrs, to var saukt vienā vārdā pedofīlija, ja? Bet lai viņš dar, ko grib, tā ir personība. Vecāki un tiesība aizsardzības institūcijas. Jā, jā. Bet tas, ka šo cilvēku pēc tam apstiprina Latvijas jauniešu izlases kā treneri, vēl zinot vai nezinot, vismaz Šneps iepriekšējais zināja to, ka viņš tāds ir. Bet tu apstiprini iepriekšējā Latvijas basketbola saimnieku. Bet tagad jau no jautājums, zināja viņi vai nezināja. Nu, es domāju, visi sabiedrība to zināja, kas notiek, tāpēc, ka pa katru Latvijas basketbola treneru visi zina visu. Ko, bet nu, zin kāda mums ir, visi klusē, bet... Un tas fakts ir tāds, ka viņi apstiprināja, nu un tikai kad ja kaut kas no atceries, ka vēl bija tas skandāls šitas par tiem sudmeņiem. Tad arī basketbola savienība viņu atbalstīja. Un tikai viņš pats atkāpās vēlāk, ja. Tā kā šeit ir basketbola savienības mīlestība pret viņu ir neadekvāta, ja. Un mēs tagad tas bet nav tad... vairāk te kaut kāda rezultāta ietekmēšana, tās tā ir viens, kā saka, viena blēdība, bet tas, ka jau tur palasiet Delfos rakstu, ko viņš tur ir darījis ar meitenēm un tā, un meiteņu vecāki griezušies gan basketbola savienībā, gan nomainījuši to Jūrmalu uz Rīgu komandu. Kāpēc tādu mīlestību paskaidrojumu? Ko? Par ko tādu mīlestību? Es varu izteikt savu viedokli. Jā. Tikai, mēs jau tikai te mētājamies ar savienību. Jā, tas, kad, nu vismaz kā kuluāros runā, tad kāpēc vispār ar viņu tur, kā teikt, ņenskājās, auklājās, tikai tāpēc, kad, ja viņu diskulcēs vai noņems no trases, Jūrmalā mēdiņu basketbols pazudīs. Nu, te ir dīls. Dīls. Nu, kā, nu, lai Džeks strādā, bet, nu... A kas te nu, trūkst Latvijā? Trūkst treneri? Nenogalina nevien, jā. Pagad, trūkst treneri? Nē, nu, trūkst tādu, varbūt, labu treneri. Nu, varbūt viņš nav slikts treneris iespējams, bet ir trenerim kaut kāds robežs, ko viņš var darīt, ko viņš nevar darīt. Nu, nu ceļš, kur ir pusauģi, kur ir pats padomā galvu. Nu. Man šodien atnāca viens tāds arī izziņa par vienu lietu, kad vien daktera uzrakstīja, arī izlasot to rakstu, viņa pateica tā, man nāk pie manas sievietes ar tādām pašām problēmām, kā notika tajai meitenei. Viņa saka, es viņas atgriezt apakaļ nevaru. Viņam uz mūžu tas ir ielikts, viss. Tā, tas ir jāatcerās, ka meitenei, ja tas ir noticis, tad visu mūžu viņa par to domās. Tā kā basketbola saimē jāizvērtē un jāizdara secinājumi un jānes atbildība par to, kas viss ir noticis. Viss. Labi, tur varbūt. Nav darbs mums, bet tas ir darbs žurnālistiem un arī savienībai, lai strādā. Vai man nagla, kurā nu, nebija neviens, kurš nebūtu kaut ko izteicis, un parādījies, nāca ārā ar savām atziņām un visi tie, es domāju, funkcionāli, kas saistīta ar sportu. Mēs esam ielikuši arī Vaimanu nagla. Ai. Žorž Tikmers, tavs draugs. Man visu, Anita Muižniece, arī tava draudzene. Runājas stāv kopā. Runājas es ar vienu ar otru, un šeit stāv kopā, droši vien, tad, kad vēl sagaidīja 3x3 basketbolis, un viss priecājās, un tur mēs ar lidostā arī tikāmies. Tur arī bija. Jā, es arī vadīju sagaidīšanu, un viss bija forši.
Tagad ir sācies, vai tas ir karš? Es īsti nesaprotu. Skaidrs ir viens, kad iekšā basketbola, nu, vispār, kur ir tā kopējā tā nu, sāls. Sāls ir tas, ka tiek veidots šobrīd kaut kāda sistēma, kurā visa valsts nauda ies caur Olimpisko komiteju. Sportam, kas domās. Sportam, visa. Tagad Amazing. Tur ir trīs virzienā, tagad ies visu. Nu, Amazing. Skaidrs tagad ir viens, ka, piemēram, tāds tikmērs, kurš vadīs to naudas sadalu, nav interesants. Jā. Nav interesants vien. Skaidrs, ka tie cilvēki, kas tur nopludināja par tādām firmām, kur vajag ar četri, es saprastu, ka tas notiek uzreiz, un to vajag parādīt sabiedrībai, un tāds tikmērs nekad nebūtu bijis nekur. Nē, tagad, kad notiek cīņa, tad kaut kādas tur lietas. Ok, nesmuk, lai etikas komiteja izvērtē un tā tālāk un iedod savu slēdzienu. Ģenerālasamblejā nobalso slikt vai labi, tas nav man darīšana. Bet izrādās, ka to organizē basketbola savienība, volejbola savienība, nu, sportspēja organizē. Kāpēc? Tāpēc, ka izrādās, ka Anita Mužniec pateikus, ka viņa miera kandidēta ir arī uz prezidenta amata, oficiāli pateikus. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas notiek kaut kādas cīņas zem galda. Kad bārletas. Viens jānovāc, otrs jāieliek. Ja? Nu, iespējams. Es, tā ir mans viedoklis. Bet tā arī var izskatījās no malas. Tā izskatās, jā. Un saprot, un kas zaudē? Zaudēja sports. Viss kopīgais. Jā. Un tagad uz... Latvijas Olimpiskās komitejas ētikas komisijā uz galdi divas lietas. Viens ir Žoržs Tikmērs šobrīd, kurš slimnīcā diezgan smagā stāvokļa guļ pēc operācijas. Viņa ētikas lieta tiks izskatīta pa viņu tam ģeļiškām, kas tur bijuši 4-5. Un otrs ir šī basketbola savienības ētikas komisijas par šo Štelmacha lietu. Tā kā, un kas notiek? Ko mēs runājam? Kad mums ir pēdējo reizi 200 naglās bijis tik negatīva informācija par Latvijas sportu? Tas vēl nav viss. Nē, es tik stāstu. Nē, bet tu iedomājies, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka sponsori, fāni, visi, bišķiņi pagriezīs to muguru pret to sportu. Nu, tāpēc, ka notiek šitās te visi. Tiek jau, ka tā ar to nodaugļu sistēmu, kas tur tikai jau sabojās diezgan daudz. Nu, es par to negribu runāt, tā nav arī tur. Bet, nu, es tik saku, ka šobrīd mums ir jārunā par to. Ja cilvēki, ja mēs nerunāsim uz pārmetu, saka, jūs tur aizstāvies. Es neaizstāvu ne tikmēr, ne mūžiniec, nevienmēr. Bet tāda ir situācija, un tā nav laba situācija. Diemžēl kopīgajā sportā. Nu, mēs sakosim līdzi, jo Lokam prezidenta vēl nākamgad, jā, 4. 24, tur visur ir 24, bet es saprotu, ka viņi tur vāc paraksts, ka grib jau tagad to liņu nogāst. Jo, kāpēc nodzēt ātrāk? Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Turpinām ar nedienām Latvijas nu, izlašu līmenī šajā reizē. Aprē būs ienagla tiešām šajā krāsā un tieši ar šādu redzes leņķi. Nu, diemžēl jāpiemina ir Latvijas jau, nu, jaunā laika leģenda Steinbors un Zuzins. Cilvēki, kuriem būtu jārāda un kuri rādījuši priekšīm, kā vajag pārstāvēt Latvijas izlases arī cienījamā vecumā un visu. Stāsts ir tāds, ka atgriežoties mājās no Īrijā viņš... No Velsas. No Velsas, jā. Nezinu, no kuras lidos. Čārterīts, apcīt, bija lidoja kopā futbola izlase ar faniem un divi spēlētāji. Nu, klīst informācija, ka netika ielaist. Es esmu dzirdējis, ka pat neieradās uz lidmašīnu. Nu, to var interpretēt. Mēs. Interpretēt, bet varbūt liktos, nu kāpēc gribēja lidot ar savu lidmašīnu, bet ja pēc tam tiek izslēgti pat no kluba spēlēm diskvalificēt. Un nu, Dainis Kazakievičs, nu, vispār, kā sen mēs zinām, viņš nespēlējās. Jā. Sen futbolā nav bijuši kaut kas tāds. Jā, nu, jā, un, nu, bet dzeršana sporta vidū. Latvijas sporta arī nav sveša? Nav. Nu, es pats, bet man nevienreiz lidmašīnā nav tā, ka nav ielaiduši. Vai... Bet es vienkārši domāju, vai bija nu, tiešām savā lidmašīnā. Jā, uzmanī. Ne, es varu runāt pa sevi, bet es atceros, kurus neielaidu. Kuri bija tā piedzērušies, ka nevarēja atbraukt. Jā, vai nokavēm brauc paši mājās. Ne, nu, basketbolistu grūtienes viņi gari. Bet stāsts par ko? Man ir, es jautāšu Latvijas izlases spēlētājiem, nevarēja palīdzēt kolēģiem? Nē, nu zin kā, varbūt vienā numuriņā neviens nepamodināja. Nu, mēdz būt tā, jā. Visādi varbūt gadījumi. Tu zini, es to teikšu tā, mums bija, kad PSS izlases braukājumu. Bet izlases valdi brauc ar kopīgu autobusu uz lidos. Nē, es tev stāstu, ka es nezinu, cikos viņi cēlās, bet es zinu tā, ka, piemēram, tu beidz dzert 4 nosacīt. Jā. Nu, tur kompanija. Un 6 lidmašīna. Es zinu, kā tas ir. 6 lidmašīna. Un tu iemiedz.
un pulksteni neuzlies. Nu, ja tu kad un, nevi, un tur tā. Visi tādā bezmiegā, visu un aizbrauc. Ja besamaņā neesi bezmiegā. Es, es tā, maik, bet es tev izstāstīšu, kur bija, man bija, ja runāju, man bija, ka man bija brocēna komanda, man bija tā, kaut vai vienu sekundu nokavēju, autobusu cietumprom. Un viņi vai no takšiem brauc vai ar ko, ja? Nu, labi, labi, pagājuši nedēļ. Tu arī izskanēji tavā virzienā visādu pārmetumu par taviem treneru laikam. Tas ir nevis pa maniem, bet manā laikā. Tavā laikā. Saprot, es biju tā kā Pēters tā kā... pirmais, ja? Vai kaut kā... manā laikā. Bronzas laikmets, Walter laikmets basketbolā, klausies. Jā, saprot, nu, es apsveicu tevi. Es to teikšu, tas bija pozitīvā. Nē, nu... Ja, manā laikā nevien treneri... Nu, manā laikā treneris esot stiepuši pa gaitiņa koridoriem. Bet es pats neredzēju. Man prieks par to, ka tev vesela ēra. Jā, jā. Un ēra, Valtera ēra. Bet, es nekaunos. Jā, bet šoreiz apriebusi nagli, mēs neesam bijuši klāt, mēs nezinām, mēs atstāstam, nostāstam un arī nekādā veidā nesakām, ka šī informācija ir pārbaudīta, bet, nu, mazs melnumiņš Latvijas futbola. Pasties, futbols, nu, vēl hokejam kaut kas vajadzīgs. Nav nekas, nav. Nu, labi, pierakstīsim, pierakstīsim. Jā, jā. Latvijas zaudē Polijai, nu, kur, nu, tad... Nu, labi, nē, es domāju par kaut kādu tādiem. Labi, jā, okay. Atzīmēt, ka labo. Pēdējā nagla par futbolu turpinām, un šeit atkal mēs šoreiz paslavēsim Latvijas futbola virslī, kur brīnumi notiek visādi. Un lūk, meta... Reklūk tabulu. Reklūk tabulu, šī brīža tabulu. Vai kāds varēja vismaz šīs komandas... Paskaties uz punktiem labāk. Jā. Pēdējā vietā Tukums, Daugavpils, nu, pasies un pasies punktu. Pirms brīža, pirms nedēļas Daugavpils bija kaut šeit, bet jā. Meta... Trešajā vietā. Jā, un Jelgava ar jauniem. Jelgava pilnīgi. Kas vispār ienāca, teica, ko viņi tur darīs? Viņam darīs. Nav ko darīt. Lūk, ko viņi dara. Starp citu, Valmiera tikko dabūja pērienu no Supernovas. Tā kā futbols turpina mūs pārsteigt. Galvenais lūgums ir, lai RFC, FC Rīga un RFS neaizsteidzās baigi tā priekšā, lai viņas noķer. Nē, nu saprot, ir 10 komandas un visur ir kaut kādas intrigas. Saprot, visās tabulā. Tu pasties, ka RFS tā knapi vinnē 1-0, knapi vinnē Tukumu. Jā. Tad tu padomā, kas ir Tukums? Ja, tu, ja pagājuši gadu pirms čempionātu pateikt RFS un kas ir Tukums? Jā. Tu saka, nav ko vispār salīdzināt. A te mači iet 1-0. Jā, tur... jā, jā, un ja mēs paskatāmies uzvarēto zaudēto krāsiņu, tad nav nevienam tīri zaļš. Tur ir z... Tukumam z... bišķi neiet, bet, neiet, bet jā, viņam bet... gan jau tur viņi jau savus bet punktiņus savus. Bet koši kājās, un, bet redzēt, kas notiek uz neizšķirts, tur... Nu, čempionāts rulē. Čempionāts rulē, par to mēs visvairāk priecājamies un novēlam, lai tāpat viņš ilgāk arī paliek. Un lūdzu, virslīgai nagla, tā tiek turpināt. Un pietiek iet runas par varu, nevaru. Nu, katrā ziņā ar futbolu garlaicīgi nav. Latvijas. Latvijas. Un tikpat garlaicīgi nav arī, ja mēs runājam par karstajām naglām, tad aizvadītākā Champions League, ir atbildes spēles bijušas, kas tur ir bijis. Jā, tavs nu, ieskats. Nu, savs brackets ir tagad, mēs redzam arī. Šis ir lielākais šitās... pārsteigums bija, Kurš tieši tu domā? Manchester City un Bayern? Nu, es teikšu tā, Manchester City beidzot parādīja to futbolu ar Haalandu un visiem, ja, kad nu, tā komanda ir numur viens šodien pēc spēles. Nu, un arī viņi arī realizē golos. Ja. Es domāju, ka ļoti interesantā Milāns uzvar bija. Jā. Tur bija ļoti mīļa, varētu atlikt. Uzmetam apakaļ vienu kopu. Reāls arī pārsteidžos. Reāls mierīgi vinnēs. Chelsea vispār problēmas ir tur komandā. Treneri nomainītā. Lampards apakaļ 3 vai 4 zāģi pēc kārtas. Un skaidrs, ka... Nu, Kad Manchester City spēlēs ar Real pusfinālā, kas būs kā fināls. Nu, un šeit, es domāju, Napoli vēl parādīs sev pret Milānu. Nu, un Benfica ar sev vakal. Nu, un tur būs Itāļu pusfināls. Un tur būs lielais pusfināls. Tā kā... Nu, gaidām, nu, katrā ziņā līdz šim... Nu, es gan... Nu, Nē, nu, es to teikšu tā, nu, beidzot, lai Guardiola vinnēt, mums jau bija ar Mārvi ar Pakovski, viņš tā grib, lai tas Manchester City vinnē. Bet vienīgais, kas viņus var izsist, tas ir, es domāju, Reāls. Kurš tiešām ir... Ļoti labi spēlē šobrīd. Viņi māk spēlēt labās spēles, bet tur ir ļoti pieredzējuši komandu. Tur ir, Benzemā visi tie. Nē, Benzemā... Šitas te Horvāts... Mazais Luka, nepēc... Modrič, jā, Modrič, Kross. Tur ir... Vecie buki, māk. Jā, Vārtsargs, kur to... Ja tur ir ļoti laba komanda. Nu, viņi zina, ka kādu vajag nospēt. Viņi var kādu zaudēt, bet viņi var izšķiršas. Paldies. Tagad sekosim līdz un... Rūsas nagla. Beidzot par basketbolu.
Nu, pa NBA tagad. Nu, NBA Sāk, arī, arī, tā teikt, ir nervi, netur, ja man būtu jāreklamē kādu nervu. Paskaties, nervu nomierinot. Šitas ir minūtes pārtraukums. Šitas ir minūtes pārtraukums, nu tā. Šitā saucās, jā. Nav... Vici, pasaka man kaut ko. Nu, pateiksim, pirmā, nē, pasaka, mēs pademonstrējam, kas notiek. Mūs tie, kas mūs klausās, mēs izstāstīsim, ka, lai cilvēks saprot, par ko es tās, viņa bildi neredz. Tātad Gobērs, Mag Daniels. Nē, te ir Gobērs, nē, viņš cita, citam spēlētam, Anderson vai kas tur bija. Jā, var cekot, tā bilde ir minūtes pārtraukumā, man dabūt taisno, kas tas ir Timberwolves spēlētājs, jā? Jā, jā, Minnesota Timberwolves. Jā, do taisno pret, ar ko viņi tur spēlē? Nu, tas bija pirms regulārā čempionāta pēdējā spēlē. Pēdējā spēlē pa cīņu pa play-in, ja. Jā, un stāsts par ko paņem atpakaļ atvēlos, es viņu pastīšos. Nē, nu stāsts ir tas, kad, nu, nēru neizturē Goberam, ja. Jā. Izdomāju, bet kas ir stāsts? Viņam iedeva, neko tur nedeva, viens spēle. Viens spēle. Bet pastāsties, kur raks Dreimonds Grīns, ja. Oi. Tu atceries, kad viņš to Paulu piekāva toreiz. Jā, jā. Viņam tur bija uz viņu bļau, nu, viņš arī grib izteikties, ja. Viņš uzreiz izteica savu domu, ja. Insecurity is always loud. Tā kā, nu, sačēla tas vilni, NBA nebija sen redzēts, tā kā bet tam bija turpinājums. Nē, turpinājums ir tas, ka viņi tik tālāk play-offā, bet tur ir McDaniels gāja uz ģērbtu, pasīsimies, ja. Tur arī tāda bilde, kur viņš sita pret sienu, ja. Viņš apsikojas, divieta pa sienu. Jā. Nu, vienkārši iesit pa sienu, sasit roku. Jā, nu, izrādās, ka tur ir, nu kā, mēs vēl par braketu runāsim, jā. Bet pabeidzies ir play-ins, play-offs ir, jā, ar skandālu mūsējais Porziņš ir labākais aizsardzības spēlētājs. Vispār tur kaut kāds ļoti labs, interesants bija šo jā, cik gūti punkti pret viņu, vai cik viņš ir jā, jā, viņš tur vispār unikāli aizsardzības rādītājs. Tā kā, nu, tagad sāksies viņam sarunas par lielo piķi. Jā. Jā, nu, un mēs ceram Latvijas izlasē viņu redzēt. Nu, tas ir tuvākais, kurš ko mēs spēj samaksāt viņam apdrošināšanu? Tā būs nākša tēma, jā. To mēs pēc tam. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Ok, laižam tālāk fanu nāgla, un šeit mēs tiešām runājam par faniem, tiešā vārdu fanu nozīmē. Tieši čempionāts ir beidzies. Beidzies, jā, un ir uzstādījis NBA fanu rekords. 22.234.502 fani, tas ir... Biļetes samaksājuši par biļetēm. Tas ir regulāru čempionāti, ja? Jā, par regulāru čempionāti. Es vispār nevaru to ciparu, nezinu, kas ir 22 miljoni. Nu, tur tas 100 ir... miljoni. Man tas neko neizsaka, ja? Jā, bet... Bet jā, rekords ir, bet uz instantus kā? Bet zinot, kā amerikāņi iet uz basketbolu? Kā viņi iet? Viņi aiziet... Es pats esmu bijis daudzās spēlēs. Viņi nopērk to lielo popcorn? Kastu. Jā. Kādu popcorn? Tur šitos... Nu, jā, viņi iet ēst uz restorānu. Jā, šitā te... Rī, līdz kaut trešai ceturdaļai, tad apskatās. Rezultāti ir plus 20, tad iet prom. A, ja tur ir, nu labi, paslēmos. Bet viņi arī nenākot uz pašu spēles sāku, viņi sāk nākt ceturdaļas vidū. Nē, tāpēc, ka mašīna, tad viss nāk. Nu, viņiem tas ir tāds, nu, es pat nevaru, ir kaut kāds Latvijas sinonīmu atrast situāciju, kur cilvēki dar tāpat. Pajautā tauts naglā, kā sauc ierašanos. Okay. Nē, kā Latvijā vēl, kā bet, Latvijā uz koncertiem, bet, nē. Jā, bet tu pieliec kaut kā 10 eiro klāt tam visam, cik tā ir naudiņa. Kā 10, tur mini, es domāju, vidēji 50. 50 dolāri, nu 100 dolāri, es domāju. Nu, no 100 būtu. Nu, labi, paņem 100 dolāri. Bet mēs pieliec 2,2 miljardi, nu. Ienākumu. Tas ir tikai no klātienes. Nu ko, apsveicam, novēlam arī, lai VF-am būtu tāds fanu klubs? Es domāju, zeļiem labāk. Pa pāris kausiem, Džek, ar pirmo uzvaru. Dzels nagla un... Lūdzu, pieminētais brackets, proti NHL un NBA. Jā, NBA jau sācies, mēs jau pirmā diena pabeigusies. Jā. Jā, bet interesantākais, viss interesantākā spēle bija, ko es redzēju naktī, bija starp Sacramento Kings un Warriors. Pārākais mačs bija pēdējās sekundes. Un tur, kurš izcēla? Pēdējo Matt Wiggins varēja iemest pie mīnus, nu, izlīdzināt rezultātu. Warriors nu, ne, pie mīnus viens.
meta trīnīti un neiemet un tie uztaisīja sodu, tad bija 3 punkti. Viņai saka, Sakramento pirmā uzvara pa 16 gadiem. Uzvarēja Sakramento, jā. Jā, Sakramento uzvarēja, tas bija interesantais mačs, bet teiksim New York vinēja pirmo vietu. Izbraukumā, kas bija pārsteigums. Šitie pārbrauc pāri, Celtics pārbrauc pāri. Ja, teiksim, te būs šonakt būs šitās spēles, ja, kas te vēl ir šo Tā kā būs vēl tas spēles, mēs skatīsim. Fakts ir tāds, ka ņemam vērā mūsu lieldienu olas, ja mūsu 200. Raidījumu sitien, tad Jim Jackiem jābūt ir finālā. Kuriem barjeras? Golden Zers Warriors. Jā, nu tad jau, es nezinu, tad man jau liek, ne, no rietumiem jā, zin kā, bet nu tur arī neko nezinu, mēs te zinu. Atgādināsim, ka baigā līkme bija par to, ka Lakers tiek pūzēts savas konferenču finālā, tur bija baigais cipars. Tur... Nē, nu Lakers ir Lakers. Lakers vairs nav vienā, Lakers. Nē, tur ir LeBrons, tur ir paskatīsimies. Vienmēr... Ok, man šitais mazāk interesē, man interesē vairāk. NHLs, jā. NHLs, tas būs, tas sāksies. Tas sāksies pavisam brīzi, jā. Pirmdien, nu, te ir mūsu ES1, tāpēc varam to pasakot tik, līdzi. Mēs norunājam ar Gunteru Paste prognozu. Gunteram Pastem bija tas, kad Las Vegas būs čempioni un Tedis atvedīs šito Stanley Cup mājās. Jo? Jo, tāpēc, ka ļoti laba komanda, 4 maiņas, viņam viņš ir tā ir piektā maiņā vispār, bet 5 maiņas, viņam ir ļoti sastāvs, ļoti tāds stabils, labs vārdsargs, tā kā es domāju, viņi rietumos var Colorado un Edmonton izsist, kuri varbūt vēl ir tādi favorīti, ja, tā kā otrā galā ir Boston ar rekordiem 65 uzvarām, jā. Rangers, kur ir savākuši baigo sastāvu, nu Toronto kā vienmēr, ja, nu un Tampa vienmēr jau 4. Gadu var iekļūt finālā, kas arī ir unikāls gadījums. Tā kā, Interesanti. Skatāties līdzi, es domāju, Stanley Kaus ir ar mūsējiem. Jā. Un, protams, atgādinu, ka arī tur olās mēs 200. Raidījumā. Jā, tur arī būs ko. Tur būs redzēs kurš kuram. Starp citu, pieminot šo stāstu, tad mazliet skumjas ziņas ir mūsu hokeja izlases nometnē. Jā, nu to mēs nepieminējam šodien vēl jau hokeja izlases. Trenēsies, gatavosies. Nu, bet Kirgensons un Merzļīkins nebūs. Būs mūsu saruna ar Harī Vītoliņu, tā viņš pateiks, kā viņi domā spēlēt. Tiekuši tā, ko Bez vārdsargiem. Nu, mums netrūkst vārdsargi. Vārdsargi vienmēr nav trūkuši Latvijā. Jā, labi, lai tā būtu. I'm too sexy, my for sure. Too sexy, too. Es tev pieskaņojos. Patricia Mamona. Īs komentārs olimpiskā čempiona, ja, sudrabiegu ienemojums, ja. Nu, olimpiskā medaļniece, ja. Jā, reklamē Portugāliet. Es, bet tagad tu man pasaki, viņi Portugāliet vai viņi kaut kādā Brazīliet? Nu, kā Portugālā, ko, kas ir Portugāla, Eiropas Brazīlija? Jā, nu es ar tā sāku paskaties, kad meiteni, jo haidi arā. Es tikai tur skatīju. Bet kā viņi vēl atspērties var? Bet kas tad viņai tur ir pa muskuli iekšā? Nu, vot, kur? Nu, kājā. Kājā, jā. Presē, tu redzēji, te jau arī muskuļi. Tur vajag muskuli, ko atspērties no kurienes. Tur ir labs un pareizs dzīvesveids, jā. Ja? Nu, tāds meitenes mēs rādam. Jā, rādam, pasakot līdz viņas karstajā Instagramā, zem šī vārda un uzvārda tā atrast. Un fakts ir tāds, ka prieks, ka... Nu, man patīk Mamona. Kas ir nav kaut kāds Mamona? Tas nav dzēriens vēl, tas nav. No, tas nav kas tev atgādina Mamona? Tas ir uzvārds. Mamona. Tā tuvāk var pilkt Madonu, bet arī nevajag slēdzināt. Nē, nu vēl Mamona, kaut kas Mamona. Nu padomā pa vakariem. Interesanti, kas Portugālē nav ļoti izplatīts uzvārds Mamona. Jā, nu tur Ronaldo ir un vēl visādi. Ronaldinho. Jā, labi, lai būtu kā būtu. Čau mazā. Lai tev veicās. Skatīsimies tev tagad, tu esi mūsu naglās tikus, tagad tu mums vienlaidīgs čempions. Mēs skatīsimies, ko darīs Mamona. Jā, mēs uz tevi skatīsimies jau citādi. Jā. No visiem leņķiem. Palikuši mums ir tā teikt interesantās naglas. Naudas nagla pelna piķi, skatāmies piķi. Un cilvēks, kurš var, man liekas, izsolēs, atdod vienalga kokotē plākstri, kas ir bijis uz pleca. Spēles laikā būs miljoni stāsts par Maiklu Džordanu. Klausies, viņš kādu prezervatīvu nav atstājis no tā laika. Cik tas varētu miljonus maksāt vai 100 tūkstoši? Andri, nu... Viņš nav atstājis. Es tā domāju. Tad viņš tikt izsūtīts, jā. Labi. Nu, šī skaits tev pus miljonu. Šis ir ļoti skaits. Tad tā cena, nu bija 100 dolāri, nu pieņemsim. Sākums cik cen... cik viņi, nē. Viņi tad maksāja 30 gadus atpakaļ 2,5 miljonu. Nu 100 dolāri. 100 dolāri. Nu pieņemsim. Tagad ļoti viņš maksā 2,5 miljonu. Bet tur ir Michael Jordan paraks un atcerēsimies, cik daudz skaits var pārdot, ka viņš pēc katras spēles mainīja.
Kēdes. Jā, bet kas vispār notiek? Es bet nesaru. Es, kas viņi no, kur viņi? Bet pēc, ja man būtu miljārds, ja būtu miljardieris. Bet ne jau tur. Ja es būtu miljardieris, man pa... būtu, nu... Ja es būtu, un man būtu iespēja dabūt originālās Michael Jordan kēdes. Nu, tad tikai kādu muzeju var nopirkt, kaut kādu savu. Nu, bet tie kolekcionā. Nu, kur tu ieliks tev mājā, kur tu viņu ieliks? Nu, tu jā, tagad nopirc, kur tu ieliks tur pat bet, kur? Kur tu viņus noliks? Es esmu iegājis lielajā klāt. Kur tu viņus noliks, kur tu nopirks? Labi, klausies. Bet varbūt cilvēkiem ir kolekcija. Nu, kā dažmīgi glēzni kolekcija. Nu, kolekcijā, es saprotu. Es iet kādā sporta veikalā, piemēram, te pat Latvijā nesauksim vārdā, kur, piemēram, ieliks, tur ir Maira Brieža pirmie boksīmi. Tu nezini, mūsu Karo, Karo. Jonas Ķīvere no tām es un tām. Es saprotu, jā. Un zikā, kurš var nopirkt par 2,5 miljonu Latvijā? Mēs tepat blāks varam iet, mūsu studijā ir Ivanāna Krekls. Nu, labi. Mums pašiem īpabrīd. Nu, tāds pats kā Jordanam, ko apmēram cenu vienādi, ja? Nu, labi, te ir Jetsis Jordans, nu, tu saproti to, ka tas... Nu, es joko, es domāju, par 2,5 miljonu tas ir... Bet, ap citu, es kaut ko lasīju, zini, kāda ir lieta, kas svarīga Amerikā. Amerikā, piemēram, ja tu dabūti, piemēram, nu, Dens Browns, tu dabūti no Dena Browna parakstu viņa grāmatā. Tur ir tām grāmatām ar oriģinālo paraksti tik liela vērtība, ka viņas nodod mantojumā. Un es domāju, pēc pāris gadiem tur būs 3,5 miljonu. Oh. Tātad tu nodod mantojumā. Tas ir makalīgs, no miljonu pārdevu. Amerikā šis tētās, atvest tās mazās beisbola kartiņas. Kas tur pat 2,5 miljoniem pārdevu viņas? A kas bija 30 gadu apakaļ, tu zini? Džeks viens no, iemet no otra galva pa miljonu tieši tādī mačā, ka viņam bija kēdes. Nu re. Jā, nu tieši re. Či, redzi? Tas nu, ir Maikls reku priecīgs. Iedomājies. Un miljonu dabūja iemet no tā galva, tā, ka mēs tā. Nevaram parādīt. Un tic man, šī bilde viņam ir sadāvināta visai ģimenei. Jā, un Jordanam bija tās kēdes. Tikai žēl, ka mums tas ekrāns. Nu, lūk, te tas stās, ka, tic man, nu, mans paraksts. Bet tanī laikā miljonu, cik ir šodien? Tas ir 30 gadu apakaļ. Iedomājies, kas tā pa summu džekam bija? Viņš uz brīdi bija miljonārs. Viņš uz brīdi bija miljonārs. Ka mēs nevaram parādīt, viņš tā viena roka, un viss tur, un te viņš ieskait Čikāgas Bulls, tai vidu un visu viņu buču. Te notirs iekals. Nagla pakaļā. Pirms tautas nagla, pēdējā nagla mums šeit. Nu jau Krievijā labi pazīstamā. Bet ne tikai, kā mēs zinām, vienīgā basketbolistē sieviešu NBA, kura var pārvietoties ar čārterītu, ja, rakstīs grāmatu. Tātad tā bet mums tu var ir iedomāties, Greineri. Viņi aprakstīs Krievijas cietumu vispār kā tādu. Es domāju, ka viņi tur nežēlos. Es domāju, ka viņi tur parādīs. Es atceros, es kādreiz noskatījos filmu, un pēc tam būs filma Netflixā. 100%. Jau ir. Jā. Nē, es domāju, būs. Nu, zin, būs. Kā papriekš vai grāmata. Jā. Nu, kā, un tad viņi izpētīs, ka vajag uzrakst. Bet, iedomājies, es atceros, kādreiz 80. Gados noskatījos par turku cietumu. Kāds bija, un es domāju, ārprāts. Nu, mēs jau nezinājām, kāds ir krievu cietums, padomu cietums, ja? Bet toreiz tas turku cietums bija vienkārši briesmīgs. Nu, un tagad Amerikas šitie, nu, vispār visu pasaules skatītāji varēs saprast, a kā tad ir Krievijas cietumā? Kas tur notiek? Nu, droši vien tur būs arī sīkumi viņi, tas tur, kas savukārt visa Krievija, tai brīdī, kad iznāk šī filmai grāmata, izdos papildu sēriju multfilmai, nu, Zaiets, nu, pagaidīju. Tautas nagla. Mīļais kungs un Jēzu, tautas nagla. Tas bija, jā, čempionāts ir beidzies, mēs jā. Visi gaidām kaut ko vairāk, un tāpēc uzdev tādu jautājumu. Jā, kas būtu jāizdara KP, lai beidzot komanda tiktu play-off un pacinītos pat par NBA titulu? Nu, te bija. Oji, Jūri, čau! Jūri, cev, tas gan ir. Jūris ir konkrēts, aiziet uz citu komandu. Nu, viņš tagad var aiziet. Viņš tagad viņš var aiziet. Jautājums, kāds būs... 3-6 miljonus iemet miskastē. Un aiziet. Un aiziet uz citu komandu. Lūk jau jautājums. Bet cik viņš dabūs vai tur, tu, tas ir cits. Vai tu spētu aizmest 36 miljonus? Ne, bet viņš dabūs 180 vietā. Tikai nezinu, no kā komanda. Nu, it kā no Vašingtonas, bet nu. Let's go, viens laika. Edgars, Edgars Spīks, ja bet runā, formus numurs jānomaina un ar kreiso roku jāsāk mest. Nu, tas ir taktis pie Gainas. Tas, sešnieks, tas tāds vienkārši. Sešnieks nav Edgars laimīgais. Ja? Edgars Spīks, jā. Jānis Zirnis, jādabū dāvis atpakaļ uz Wizards, bet galvenokārt dāvi prom no Dončiča un Kida. Jā, nu tas ir pats tēme. Pagaidu, bet Kids jau te trenēja otālos. Jā, šitas man patīk. O, maksā stilīgi, maksā par gredzenu. Tas ir pielikts klāt. Maks. Nu, banka citadēle. Tā bija banka veiklā. Kā veiklā samaksā tā, lai brinās gan pārdevē, gan cita pircēja ar gredzenu. Izvēlē stilīgo maksājumu gredzenu, kuru var maksāt vairāk iespējams. Un šeit domāts KP. KP jāizvērtē prioritātes un citadels gredzens jānomāna pret vienu citu. Jekhibs. Diezgan orģināli. Šis, ir ļoti, šis jau ir atsauts uz to, kas ir redzams. Slotas kāds, kurš mēdz izšaut. Jāuzbūvē laika mašīnu, jādabūt 26-gadīgais ģenerālis uz Vašingtons burviem.
Akal man pieminē tikai kurš ģenerāls. Ja? Bet es atgādināšu, ka jau uzbūvē laika mašīnu. Tas es domāts tu. Man tur jau stāja. Bet es nevarētu arī uzspēlēt tur ar viņu. 26 gadus. Nē, es labprāt Latvijas izlasi uzspēlēt ar viņu. A, kāpēc? Un nebijuši nepietika domāšana tev? Tas. Nē, nu es tagad... Es, nepietika domāšana? Es nevaru 30 gadīgi domāt ar šodienas. Galva jau strādā, bet vai tās kājas strādāt? Labi. O, šitas Rastais. Man pār. Beidzot jāpārvērš par vienradzi. Viss? Kam tu dosi? Kuram tu dosi? Man liekas, ka tev jādod tas citadēlē. Rastais mums ir pazīstams, jā? Ja, to viņam jau te daudz ir. Man, ok. Tu dodi... Man tas pirmais patīk. Pašu pirmo? Jā, man liekas, ka tas pirmais bija. Vaidakovs? Vaidakovs. Trīs laiki, ok. Tad es došu citadēlas bankais veiciens. Kas mums arī deva tur un kas mums ir pat džigit. Tev citadēla kredīts nedod? Citadēla viss kārtībā. B. S. 200. Es zinu, kā... nu tāds sports vidus cilvēks, es saprotu, ka Vaidakovam jādod, nu jāmaina cita komanda. Es pēc dabas nedzēdāju, es polšu un pakaļbrīdu. Es drīkst vienreiz iemest šī. Mas Mickey Mouse, sēž spoda, kas aiz auss, atnāk otrs Mickey Mouse. Skatās, raidījums ir beidzies. Tiekamies, dāmas kungi, jau pēc nedēļas, mums būs daudz jaunumi noteikti. Zemes, ka būs labākas ziņas. Mēs... Beidzot, beigs plūkties. Ja. Mēs darām šādi un pēc nedēļas tikai ar pozitīvām Ziņā! I love this game! William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Savarbībā ar William Hill.